Vakar apritēja Latvijas un Mičiganas Nacionālās gvardes partnerības 30. Gada diena. Programmas mērķi sākotnēji bija palīdzēt Latvijai pēc neatkarības atgūšanas attīstīt bruņotos spēkus, īpaši zemessardzi, un jāteic, ka Mičiganas partneri palīdzēja veidot apmācību programmas un aicināja gūt arī pieredzi mācībās ASV. Jā, bet kādi ir tuvākie uzdevumi, lai stiprinātu Latvijas zemessardzes spējas? Par to šorīt izvaicāsim pulkvedi Kasparu Pudānu, kurš pirms diviem mēnešiem februārī kļuvis par zemessardzes komandieri. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Labrīt. Mēs gan gribētu iesākt ar citu tematu, par ko daudzkārt ar jums gada laikā esam runājuši, bet šobrīd aicinot, ka eksperti vērtējot kara noris Ukrainā, ja mēs pievēršamies aktuālajam tur pašlaik frontē, tad šķiet, ka gluži kā uz oglēm visi gaida ziņas un pavērsienus par Ukrainas iespējamo pretuzbrukumu. Ukraina gan aicina nesteigt ne procesu, ne arī runāšanu par to, bet kā jūs teiktu, kādā fāzē pašlaik tad ir karš jūsu skatījumā Ukrainā? Es domāju, tieši šajā fāzē nogaidīšanas fāze varbūt ir zināma. Prātu ietekmēšanas fāze, kur abas puses, vairāk jau šoreiz gan tie ir iniciatīva ir Ukrainas pusē, kas mēģina radīt bažas, šaubas Krievijas pusē par to, kur tad būs uzbrukums jau ilgāk laiku. Un tas ir komunikācijā no dažādām pusēm, es teiktu, arī Rietumvalstis, arī mūsu puses. Un pašu Ukraiņu komunikācijas ir tie, kas mēģina to miglu vēl vairāk sabiezināt Krievijas pusē. Skaidrs, ka šobrīd vairāk izskatās, ka tehnika, tā, kas tika bruņtehnika un apmācība ar vienu iet uz priekšu, bet jau nopietnākā daļa ir piegādāta un varētu būt jau gatava. Vairāk, protams, integrēt, pārvietot, sagatavot ne tikai to apmācību, kas ir pašiem tehnikas vadītājiem, bet arī visu nodrošinājumu ķēdi, kas var atbalstīt šī uzbrukuma vešanu. Dažādas aktivitātes mēs pēdējās nedēļas arī esam redzējuši, varbūt mazi kaut kādi pārsteigumi no Ukrainas puses, ja, pieņemsim, bija upes forsēšana, kaut kāda placdarma ieņemšana. Es domāju, pamatā tas jau ir, lai sagatavotu to skatu, tātad ietekmētu varbūt, kā teicu, prātus un Krievijas puses bruņoto spēku plānošanu, kur tas varētu notikt. Bet arī Krievijas puses, protams, arī aktīvi vērtē, analizē, kas notiek, un redzam, ka ir šoreiz gan vairāk gatavojas aizsardzības operācijām. Nopietni vairākos sektoros izvērtējuši, ir sagatavojuši vairākus slāņus. Izskatās, ka viņi negrib atkārtot to, ko mēs redzējām pagājušā gada septembrī, ja, Luhanskas apgabalā, kā cik tiešām veiksmīgi bija Ukrainas puses operācija, uzbrukuma operācija, vienkārši izejot pirmajām līnijām cauri. Kā jūs sakāt, miglas pūšana pašlaik ir abu pušu prerogatīvu mēģināt šo placdarmu sagatavot un arī attiecīgi skatovi. Bet kā ir ar šo bruņojuma piegāžu apjomu? Vai ir tāds iedziens pietiek šajā kontekstā? Nu, it kā tiek runāts, ka 98% gandrīz lielākā daļa no visu solītā ir piegādāta, bet vai karā vispār ir nu, tā kā kvota? Izpildīta un viss gana. Rīga uzcelta. Tā to nevarēs izmērīt. Skaidrs, ciparos tas nav mērāms. Jo drīzāk tiks pakārtots tam, kādi līdzekļi piegādāt, kāda kapacitāte ir sasniegta apmācību līmenī. Un tam, es domāju, ļoti prasmīgi Ukraina ar saviem sabiedrotajiem atbalstītājiem plānošanai arī izplānoši šo uzbrukumu. Ne tikai kur to veikt, bet arī kā to veikt, jo skaidrs, ka būs liela uzmanība no visiem, no visām pusēm par to, kādas būs rezultāti šim uzbrukumam. Es domāju, arī Ukraina ļoti labi saprot, ka viņi nu, nedrīkst izgāsties ar šo uzbrukumu, jo tas var ietekmēt tos noskaņojumu arī rietumu pusē par to, kas tad līdz šim ir darīts un tād, kas varētu būt tālāk viņiem jādara. Ka tiešām tiek sekmīgi izmantots tas sniegtais atbalsts. Tāpēc, es domāju, viņi rūpīgi meklēs, izvērtēs, kur viņi var sasniegt, bet patiesībā mēs visi jau arī neesam definējuši, un viņi mums arī nedefinēs, kas tad ir gala mērķis šim uzbrukumam. Skaidrs, ka viņš ietekmēs turpmāko kara gaitu, ietekmēs, kā tas būs tālāk, bet skaidrs, ar to vienu uzbrukumu šis kars nevinnēs. Tas, ko visticamāk ir jāmēģina sasniegt, ir tas, ka ietekmēt Krievijas puses sapratni par to, ka viņi sāk zaudēt karu un iespējams lemt par to, kā viņi tad var no šīs situācijas iziet ārā, kas arī viņiem būs ļoti grūti ņemot vērā to, ko viņi līdz šim ir pateikuši, paziņojuši, ka tās ir viņa teritorijas un arī viņi nevar zaudēt. Nu, viens gan, ko kā teicu, varbūt tajā pašā prātu spēlē iniciatīva ir cita, atceramies pagājušajā gadā pirms gada visi ļoti aktīvi spriedām, tuvojas 9. Maijs,
tas būs Krievijas puses. Tā kā termiņš, kad viņi grib kaut ko sasniegt, tagad, man liekas, ir drīzāk, ka viņi bažījās par to, ka viņi dabūs pretuzbrukumu sev uz šiem datumiem. Un tagad viņi ir cietēji savai piesaistē pie šiem tradicionālajiem un mistiskajiem datumiem. Jā, nu sekosim līdz, protams, kaut kad jau tas brīdis pienāks, bet pieskarsimies arī otram tematam, ko sākumā jau pieminējām. Tātad esat jau vairāk nekā 2 mēnešus jaunajā amatā, drīz apritēs arī simboliskās 100 dienas. Kā jūs teiktu pašlaik, kāds ir tas jūsu kopējais redzējums par zemesardzes attīstību un nu, tā pieteikšanās interese, par ko mēs arī aizvadītajā gadā daudz esam runājuši, kas ar šo līkni notiek? Sākot ar otro punktu par... Pieteikšanos zemesardzē tā ir nostabilizējusies. Jā, pagājušais gads tiešām šīs Krievijas turpinātās agresijas rezultātē bija ļoti intensīvs. Un tas tāpēc, kā arī minēju laiku atpakaļ, ir mana pirmā prioritāte apgūt un apliecināt savu gatavību apmācīt Latvijas pilsoņus, tie, kas ir izteikuši savu vēlmu šobrīd piedalīties valsts aizsardzībā, kļūt par zemesargiem, daļu no zemesardzes. Un to tad mēs arī veicam ar saviem spēkiem. Šobrīd īpaši atkal jau sākoties vairāk pavasara apmācību ciklam, atkal aktīvi vienības uzsāk turpināt gan to kandidātu, kas pieteicās pagājušajā gadā, gan arī šogad. Jāsaka, arī šogad tā pieteikšanās intensitāte varbūt pat ir lielāka nekā gadus iepriekš. Ja, šobrīd mēs no gada sākuma jau esam saņēmuši vairāk nekā 400, gandrīz 500 pieteikumus. Arī uzņemti jau ir tuvu 400 jauniem zemesargiem. Šī gada laikā? Šī gada laikā tie nav tikai tie, kas šogad pieteikušies. Tie ir arī vēl tie, kas bija pagājuši gadu pieteikušies un vēl nebija sagaidījuši savu kārtu. Jo jāsaprot arī, un es aicinu arī visiem tiem, kas ir pieteikušies un kandidāti saprast, un to, ko vienības dara, to, kad viņi plāno sistemātiski to, lai šī iestāšanās tā vienībās sagatavošana būtu tikt arī uzreiz strauji turpināt ar tālāku apmācību, uzsākot apmācību, lai tas nebūtu ilgs periods pēc uzņemšanas, kad gaida savu kārtu, kad tiks veikta pamata apmācība. Mēs esam un vienībām tiešām liels paldies zemesargiem, karavīriem mūsu vienībās, kas to ir paveikuši pagājušā gadā un arī šogad aktīvi uzsākuši ar daudām jaunām iniciatīvām, kā optimizēt un pilnveidot šo pamata apmācību, gan to, ka tā ir daudz pieejamāka kandidātiem, izvērtējot viņu iespējas, opcijas piedalīties, gan arī sniedz daudz labākus rezultātus. Tā kvalitāte, ņemot vērā to apjomu, netiek zaudēta. Jā, tā tiek sagatavot tiešām prasmīgi, spējīgi ar pamatiemaņām, mēs pēc šīs pamata apmācības zemesargi. Tas ir tas pirmais uzdevums, kas šobrīd arī aktīvi notiek, bet otrs, kā teicu, pavasara apmācību cikls, bet esam ļoti aktīvi uzsākuši arī gatavošanos mūsu ikgadējām mācībām rudenī. Mācības namejs, kas ir ikgadējis mūsu kā gala pārbaudījums. Un lielāko uzsvaru es vēlos likt un arī vienības to dara šogad tiešām skatīties tādām kā visaptverošas valsts aizsardzību atbalstošām mācībām, tātad mācības, kas integrēs mūsu partnerus, civilās aizsardzības elementus, tātad sniegt viņiem iespēju arī vingrināties kopā ar mums daudz dažādos scenārijos, kas varētu tiešām kalpot mūsu sabiedrības iedzīvotāju noturībai. Noturībai pret dažādiem draudiem, ko īpaši var radīt šādu scenāriju, kādus mēs redzam. Ukrainā. Mēs esam arī jaunas iniciatīvas sākuši pēdējo mēnešu laikā. Mēs veidojam, strādājam arī pie tā, lai arī mūsu kritiskās infrastruktūras, visas valsts kritiskās infrastruktūras objekti būtu daudz noturīgāki un spējīgāki arī no mūsu aspekta. Tāpēc jau atsevišķās organizācijās tiek veidotas specifiskas zemesardzes vienības, kuras spēs to nodrošināt arī fizisko aizsardzību, vienlīdzīgi nodrošinot, protams, arī šīs infrastruktūras ilgspējību, tādu darbošanos arī krīzes apstākļos. Un cits mērķis arī šīm mācībām rudenī ir arī otrs uzsvars ir mūsu sadarbība integrācija ar partneriem, sabiedrotajiem. Mēs arvien vairāk pastiprinam mūsu sabiedroto klātbūtni šeit. Tās ir gan vienības, gan arī vadības elementi. Jā, tātad es
skatos arī mums uzdevums zemesardzē ir būt gataviem strādāt ar viņiem kopīgi mūsu atbildības teritorijās. Tas ir spēt gan ar viņiem komunicēt, sadarboties, iesaistīt viņu spējas, atbalstīt ar mūsu spējām. Jā, integrācija, kā jūs teicāt, un visaptvarošas valsts aizsardzības mācības pavasaris, rudens mērķis tiešām daudz darba, daudz, bet nedaudz arī par svētku pusi. Sarunas noslēgumā vēlamies vaicāt, nu, darbs ir ikdienā darāmais, bet 4. Mājas būs. Būs svētki vai kādā no parādēm redzēsim, kādā apjomā un kādā formā kaut ko no zemesardzes spēkiem. Jā, jau ikgadēji, jau vairākus gadus 4. Maija parādes notiek reģionāli, kur parasti līdz ar to arī zemesardze kā teritoriāls reģionāls spēks ir tie, kas vada šos elementus šogad. 4. Maija parāde notiek Alūksnē. Līdz ar to pamatā redzēsim arī mūsu Vidzemes brigādes zemesargus, kuri arī būs vadošais elements šajā parādē, bet, protams, piedalīsies arī citi spēku veidi gan ar tehniku, gan ar karavīriem, gan arī mūsu civilās aizsardzības partneri. Tā kā aicinu visus atrast laiku, iespējams doties uz Alūksni un tikties ar mums klātienē tur. Paldies arī jums, ka atradāt laiku atnākt pie mums, pastāstīt gan savu Ukrainas ekspertīzi, gan arī, protams, plānus, ieceres un darbus, kas plānoti zemesardzes spēju stiprināšanai, lai izdodas. Paldies. Paldies jums. Zemesardzes komandieris pulkvedis Kaspars Pudānis bija šeit.